Jā, labdien! Es domāju, šodien ļoti rosinoša diena. Tik daudz ideju un tik daudz piedāvājumu, bet, protams, es pievienojos visiem saviem kolēģiem un arī ministras teiktajam, ka Latvijas skolas soma tas patiešām ir viens no, tas ir pats galvenais projekts, pati galvenā iniciatīva Latvijas simtgades programmā un patiešām ļoti iedvesmojoša iniciatīva. Varu uz priekšu tikt ar šo, ja? Paldies. Es pavisam īsi mēģināšu pastāstīt par to, kāda ir Latvijas valsts simtgades programma, kā tā ir veidojusies, un dažas, varbūt, rosinošas pasākumus, kas ir plānot nākamajā gadā, ko jūs varat izmantot pēc saviem ieskatiem arī Latvijas skolas somas programmas veidošanai, jo skaidrs ir tas, ka kāda būs šī Latvijas skolas soma, būs atkarīgs tieši no cilvēkiem skolās, novados, no, tieši no jums, no jūsu plāniem un no jūsu sadarbības ar visu pārējo sabiedrību. Simtgades programma ir veidojuši ļoti daudz cilvēku Latvijā. Es domāju, tas ir viens no tādiem piemēriem, ka mēs reāli jūtam sabiedrības interesi un iesaistīšanos. Un es gribu tikai īsi pateikt, ka tie ir apmēram 9000 cilvēki, kas ir piedalījušies dažādās diskusijās visā valstī, lai taptu šī programma. Tātad, kā zināms, simtgades pasākumi norisināsies 5 gadus, un ir patiešām neticami, ka šis pirmais simtgades gads jau tūlīt beigsies. Tā kā laiks skrien vējs pārniem, un visi šie pasākumi tātad ir pamatoti ar dažādiem vēsturiskiem notikumiem, un atbilstoši tiem arī ir izvēlēti tādi atslēgas vārdi, katram gadam, kas vienā vārdā ļoti īsā esencē ietver pašu būtību. Kā jau AIS prezentācijā arī bija minēts virsmērķis simtgades programmai, tad visas darbības mēs arī varam atvasināt tālāk, lai stiprinātu šos mērķus, lai mēs stiprinātu valsts gribu un piederības sajūtu. Un faktiski mēs vēlamies šajā ļoti plašajā programmā gan atcerēties un pieminēt vēsturiskus notikumus, gan godināt cilvēkus, kas ar savām idejām, darbiem un arī dzīvībām izcīnīja Latvijai brīvību, un mūsu pienākums to ir tālāk nest ar godu. Un arī tātad drosināt cilvēkus līdzdarboties, aicināt savus līdzcilvēkus un darīt ļoti labus darbus Latvijai. Latvijas simtgade tika atklāta 4. maijā ar plašu programmu, tātad apskauj Latviju simts ozola stādīšanas akcija apkārt Latvijas robežai, tātad piedalījās 43 pierobežas novadi un arī Rīgā. Tas tika darīts, un ļoti plaši tika svinēt Baltā galdauta svētki. Ā, vēl par ozola stādīšanu es gribēju nodemonstrēt šo ierakstu Twitterī, kur ministru prezidents, viņš stādīja ozolu Baltinavā, un tad, kad bija lielie plūdi Latgalē, viņš arī bija vizītē šajā reģionā, un arī vēlreiz tātad apciemoja savu iestādīto ozolu. Un ierakstīja novēlējumu. Tāpat es pieminēju arī Baltā galdauta svētkus. Tas jau 2. Gadu mēs to darījām, un šogad pēc tās informācijas, kas ir mūsu rīcībā, šajā akcijā piedalījās apmēram 150 000 cilvēku. Tāpat ir vesela tāda Latvijas koncertu izveidota ļoti oriģināla koncertu programma, kas saucās kopā Latvijas gredzens. Diviem novadiem veltītie pasākumi jau ir notikuši, tātad Latgales gredzens un Kurzemes gredzens, bet nākamajā gadā mēs sagaidām vēl divus, kas notiks Vidzemē un Zemgalē, un attiecīgi apceļos arī pārējos Latvijas novadus. Es aicinu pievērstam uzmanību, tādēļ, ka tiešām šo pasākumu veidotāji ļoti iedziļinās katra novada gan vēsturē, gan kultūras īpatnībās, aicina ļoti interesants cilvēks līdzdarboties
profesionālajiem māksliniekiem šajos uzvedumos, un tie vismaz redzētie tātad Latgalē un Kurzemē ir bijuši ārkārtīgi emocionāli pasākumi. Latgales kongress simtgade ar plašu programmu tika atzīmēta pavasarī, faktiski visa gada garumā, bet kulminācijas pasākumi bija pavasarī, to vēroja ļoti daudz skatītāju arī Latvijas televīzijā un arī internetā, un tikko pagājušajā nedēļas nogalē bija plaša programma Valkā, kas bija veltīta Latviešu pagaidu nacionālajai padomei. Tās simtgadei, un es aicinu izmantot iespēju, ka Valkas muzejā ir pilnīgi jauna ekspozīcija izveidota, tiešām ļoti vienkārša, emocionāla un zināšanām bagāta šī ekspozīcija ir, un uz to var aicināt arī savas sadraudzības skolas, jo ekspozīcija ir izveidota gan latviešu, gan igauņu, gan angļu valodā. Lauku ceļotājs ir izveidojis tātad septiņus Latvijas valstiskumā attīstības un veidošanās ceļus turismu maršrutos, un vakar man bija arī iespēja uzrunāt Latvijas muzeja vadītājs gada sanāksmē, un es aicinu visus tātad iedziļināties šajā informācijā, tā ir pieejama gan internetā, gan arī ir drukātas programmas katram šim maršrutam, un ir iespējas uzzināt ļoti daudz ko jaunu, un tāpat rosinu pieteikt jaunas vietas, kuras varam piedāvāt Latvijas viesiem un iesaistīties Latvijas izzināšanā. Latvijas filmu programma tātad ļoti jauki jau pastāstīja Brocēnu pārstāve, tātad kā viņi strādā ar kinofilmām, šī iespēja ir ļoti plaša, ne tikai pašas filmas, bet Latvijas Nacionālajā bibliotekā jau no oktobra notiek tāds vesels pasākumu cikls, kurā ir gan tikšanās ar dažādiem filmu veidotājiem no agrāko gadu filmām, kā arī sarunas par jaunajām simtgades filmām, un aicinu šo iespēju izmantot. Tāpat iesaistīties ir ārkārtīgi plašas iespējas, ar lielu mīlestību sabiedrība ir iesaistījusies dižošanās akcijā, tā ir tātad iespēja novērtēt, nomērīt kokus, kas mums šķiet, ka tie varētu būt diškoki, un piepulcēties šim diškoku skaitam, pieteikt to internetu vietnē, un tad speciālisti brauc pārbaudīt, vai tiešām kāds no kokiem ir jau sasniedzis šī diškoka rādītājs, un tie nav tikai ozoli, tie ir ārkārtīgi dažādi koki, un tas ir diezgan arī tāds izglītojošs pasākums, kaut vai tikai apskatīties un izlasīt informāciju par šīm iespējām. Tāpat simtgades burtnieks, un ļoti daudz tāda ir vairāk kā 20 iniciatīvas, kurās ir iespējams iesaistīties, par tām visām var lasīt simtgades mājas lapā. Tad nākamajā gadā aicinu pievērst uzmanību 18. janvārim, kad notiks tātad simtgades gada atklāšanas pasākums gaismas raksti. Tie būs vairāki pasākumi Latvijas Nacionālajā bibliotekā, ko veido Latvijas radio koris ar māksliniecisko vadītāju Kasparu Putniņu. Un tas būs multimediāla izrāde, ko arī filmēs Latvijas televīzija. Tā kā, ja nav iespēja pabūt klātienē, aicinu izmantot televīzijas starpniecību. Jau tagad ir uzsācies tāds pasākumu cikls visos vairāk kā 50 Latvijas novados, tātad festivāls Latvijas goda aplis, kas ir saistīts gan ar dažādiem kultūru vēsturiskiem pasākumiem, gan arī ar gaismas objektiem, un tuvākie ir katrā nedēļas nogalē notiek šie pasākumi. Viens no tādiem, kam vēlos pievērst uzmanību, Jēkabpilī no 15. līdz 17. decembrim, tātad visur var iepazīties ar plašu programmu un arī piedalīties. Kā jau minēju, Baltā galdauda svētki, 4. maijs, Latvijas otrā dzimšanas diena, un tā ir iespēja mums runāt gan ģimenes lokā, gan skolā par Latvijas valsti, par Latvijas valsts neatkarības atjaunošanu. Astrīda mums ļoti jauki izstāstīja par visādām iespējām vēstures muzejā, un arī par šo izstādi mēs to gaidam ar lielu nepacietību, no 4. maija tā būs pieejama
sabiedrībai. Mēs domājam, ka tā būs ilgstoša izstāde vairāku gadu garumā, un tiešām ceram, ka to apmeklēs ļoti daudz Latvijas cilvēku, Latvijas viesu arī, un uzzinās par mūsu vēsturi tādā interesantā veidā, ārkārtīgi plašu informāciju. Un, protams, kā jau tika minēts, tā sadarbība starp Latvijas muzejiem ir ļoti plaša. Programmā piedalās vairāk kā 60 muzeju no Latvijas. Tā kā tas ir arī tādā ziņā pilnīgi unikāls projekts. Ļoti bagāta notikumiem ir vasara. Protams, skola vasarā nenotiek, bet varbūt mēs varam meklēt veidus, kā rosināt mūsu skolēnus piedalīties dažādos pasākumos un par tiem runāt vai nu pirms vasaras vai pēc tam, meklēt kādas saiknes, kā varam paplašināt redzesloku. Tātad starptautiskais folkloras festivāls pulcēs kolektīvus no dažādām valstīm. Un gribu šai sakarībā pateikt arī to, ka simtgada ir ļoti laba platforma arī sadarbībai starp valstīm, un īpaši mēs esam pateicīgi saviem kaimiņiem Baltijas valstīm, Lietuvai un Igaunijai, ar kuriem kopā mēs veidojam vairākus lielus nozīmīgus starptautiskus projektus, un arī Somijai vakardien bija tieši 100. Dzimšanas diena, un tas ir interesanti, ka katru dienu mēs varam gūt kādas jaunas atziņas un jaunas zināšanas, un piemēram, vakardien Somijas vēstnieks Latvijā pastāstīja, ka tas ir diezgan īpašs gadījums, ka Daugavai, piemēram, somu valodā ir savs somu valodas nosaukums, un nemaz nesot tik daudz vietu pasaulē, kam ir doti nosaukumi somu valodā. Es neriskēšu to izrunāt, jo tas bija diezgan garš nosaukums, bet katrā ziņā mums ir uz katru soļa mums pavarās jaunas iespējas kaut ko uzzināt. Tāpat tā tad notiks sporta veterāni, senioru sporta spēles, kā redzam, tas jau notiek 55. Reizi, un šis noslēgums norisināsies Likteņdārzā. Ļoti rosinoši ir tātad mūsu vispārējie dziesmu un deju svētki, un skaidrs ažiotāži vienmēr ir par iekļūšanu lielajos deju koncertos un noslēguma koncertā Mežaparka estrādē, taču to ēnā vienmēr paliek ļoti, ļoti daudz interesanti pasākumi, kas ir bez maksas, kas veido ārkārtīgi patīkamu un unikālu atmosfēru Rīgā. Un es aicinu izmantot arī šīs iespējas, pievērst uzmanību visai dziesmu deju svētku programmai. Simtgades zaļumbāle, tas nāk ierosinājums no Kultūras ministrijas simtgades biroja. Mēs ļoti ceram, ka tas aizraus Latvijas publiku. Tiks iesaistīti visi Latvijas novadi, un mēs ļoti ceram, ka tā varētu veidoties par labu tradīciju. Datums nav izvēlēts nejauši. 11. augustā paliks tikai 100 dienas līdz 18. novembrim. Tā kā mēs varam tā, ņemot vērā, ka novembris ir tumšā un augstā laikā, mēs varētu par to papriecāties jau vasarā. Un aicinu jūs aktīvi piedalīties. Tāpat ir tradīcija, kas jau vairākus gadus arī Latvijā notiek, senās uguns nakts, kas ir tātad ugunskuru iedegšana apkārt visai Baltijas jūrai. Latvijas skolas soma. Tātad viss šodienas fórums jau ir veltīts skolas somas saturam, ar ko to piepildīt vislabākajā veidā. Un tātad starta pasākums notiks 6. septembrī Rīgā. Tas ir pasākums, ko mēs veidojam ciešā sadarbībā Rīgas domi, bet tajā pašā laikā mēs aicinām visu Latviju padomāt, ko šajā 6. septembrī mēs skolas somas sakarā varam piedāvāt. Tagad, kad noslēgsies šis fórums, mēs Raija jau esam runājuši, ka sāksim plānot un ļoti detalizēt strādāt arī pie šī atklāšanas pasākuma un pie dažādām idejām, tā kā nebrīnties, ja mēs vērsīsimies pie jums pēc jaunām idejām. Un protams, arī, kā jau es pieminēju, arī muzeju vadītājiem vakar es lūdzu pievērst lielu uzmanību un arī iesaistīt gan novada koordinātors, gan pedagogus šajā jauno piedāvājumu veidošanā. Tā kā būsim savstarpēji
ļoti atsaucīgi. Lauki ienāk pilsētā. Uz šo es vēlos īpaši vērst pilsētnieku uzmanību, jo tas būs milzīgs pasākums, kuram ir ļoti liela popularitāte. Rīgā tā pulcē ārkārtīgi daudz cilvēks, ļoti daudz ģimenes ar bērniem nāk uz šo pasākumu. Un ir iespēja ne tikai iepazīties, ko tad, kas tiek laukos darīts, bet pārsteidzoši iepazīties arī ar to tehnoloģiju attīstības līmeni, ar tām iekārtām, kas šodien tiek izmantotas lauksaimniecībā. Un ļoti daudziem cilvēkiem pirms pāris gadiem tas pilnīgi izmainīja priekšstatu par to, kas notiek mūsdienās laukos. 18. novembris, tātad ir ļoti daudz tradicionālo pasākumu, ko mēs varam baudīt katru gadu, taču šis 18. novembris būs īpašs ar īpašu programmu, daudz plašāk, kur mēs arī sadarbojamies ar Rīgas domi, bet 18. novembrī ir tātad mērķis iesaistīt arī Latvijas novadus, un mēs visdrīzākajā laikā arī vērsīsimies ar saviem piedāvājumiem, kā kopā mēs varētu šo dienu īpaši atzīmēt. Bet skolas somai īpaši aicinu pievērst uzmanību programmai Latvijas Nacionālajā teātrī, kas risināsies jau no 11. novembra. Tas būs pilnīgi jauns projekts, interaktīva izrāde par Latvijas valsts veidošanos. Un tātad režisors Valters Sīlis ir viens no šīs radošās komandas, kas to veido. Un doma ir tātad ieguldīt diezgan lielu darbu pirms izrādes apmeklējuma. Tātad šis projekts sastāvies no trīs daļām, un divas daļas būs jāveic pirms tam, kamēr varēs vidusskolēni atbraukt uz teātri. Tā kā tas būs tāds izzināšanas process, kuram noslēguma pasākums kā interaktīva izrāde risināsies Rīgā Nacionālajā teātrī. Simtgades klubu nakts arī jau divus gadus ir notikusi, un tas ir pasākums, kad naktī no 18. uz 19. novembri klubi var izvēlēties pieteikties šajā kustībā un atskaņot tikai latviešu mūziku. Latvijas Radio 5 ir arī izveidojis tādu playlisti, kas sastāv tikai no latviešu mūzikas, kuru var izmantot. Un jāsaka tā, ka pirmajā gadā apmēram 20 klubi atsaucās, šogad jau tie bija vairāk kā 80 klubi. Un kas to zina, nākošu gadu mēs domājam, būs vēl daudz vairāk un noteikti var rosināt arī skolēnus šajā akcijā piedalīties. Vēl bez pasākumiem tātad aicinu pievērst arī uzmanību vizuālajai informācijai par dažādiem pasākumiem, un ja jūs veidojat kādu simtgades pasākumus, arī droši izmantot simtgades zīmi. Skolas somai gan ir sava zīme, kurā simtgades zīme ir integrēta, bet katrā ziņā informācija par to var smelties, jo zīme ir bez maksas visiem arī uzņēmējiem, tā kā saviem sadarbības partneriem arī to varat rosināt. Un mēs arī ļoti labprāt jūsu organizētos pasākumus pievienosim savam digitālajam kalendāram. Šeit, izmantojot iespēju, kā tas izskatās, es gribu aicināt vēl līdz 4. februārim noteikti pievērst uzmanību un apmeklēt izstādi Luters pagrieziens Latvijas Nacionālajā bibliotekā, kas tiešām ir apkopojusi ļoti tādā uzskatāmā veidā unikālus materiālus, par šo notikumu un par tās ietekmi vispār uz izglītību un uz sabiedrību. Tā kā tā ir iespēja gūt ļoti plašas zināšanas. Jā, aizpildiet anketas, sūtiet mums savus pasākumus un es tiešām novēlu jums radošu iedvesmu, daudz darba, bet lai visiem mums kopā izdodas. Paldies!